Es esmu tirzniecības ekonomists, un tas ir mans galvenais pētījuma jautājums. Bet Brexita kontekstā mēs sagatavojām arī rakstu par Brexita referendumu, un kā tas ietekmēs Lielbritāniju. Tas, ko es šodien jums piedāvāšu, ir tāds empīriski statistisks, un rādīšu arī daudz attēlu. Šis ir darbs, ko mēs esam veikuši kopā ar kolēģiem. Raksts ir publicēts pagājušā mēnesī, un, ja jūs dodaties man mājaslapu, tad arī varēsiet to apskatīt, un šeit jūs lejā arī redzat manu adresi, ja vēlaties ar mani sazināties. Tātad viss sākās 70. gados, šeit jūs redzat Margaret Thatcheri ar viņas mīļāko džemperi, kuru jūs visticamāk arī varat nopirkt. Jāsaka, šis nebija pirmais Brexit referendums, jo tāds jau bija 75. Gadā, kad Lielbritānija bija iestājusies Eiropas Savienībā, un tad bija vairāk kā 60% balsotā atbalstīja palikšanu Eiropā. Un tagad mums ir Nigels Farage, kas ir galvenā persona aiz Brexit referendumu idejas, Brexita referendumu pamatā, jo, ja nebūtu viņa, tad diez vai tas notiktu. Viņš noteikti bija galvenais spēlētājs šajā jomā. Protams, tad ir premjerministra, kam ir sarežģīti runāt gan ar savu partiju, gan ar Briseli, un šeit ir arī opozīcijas līderis Jeremijs Korbins no Leiboristu partijas. Un es gribu norādīt, ka ir mainījies to diskusiju tonis Lielbritānijā. Varbūt, ka ārpus Lielbritānijas par to nezin. Pavisam nesen tika publicēts raksts, kur tika norādīts, ka tiesneši ir tautas ienaidnieki, jo viņi lems par 50. Panta piemērošanu. Ir jāatceras, ka nesuverenitāte bija Brexita kampaņas galvenais jautājums, un tiesneši, kas par to lēma, kā tad pareizi piemērot šo pantu, tika nosaukti par tautas ienaidniekiem. Lai gan tagad jāsaka, ka kopš tā laika ir mainījies šis politiskais noskaņojums, politiskais tonis. Maikls Govs, kas ir valdības loceklis, ir norādījis, ka cilvēkiem šajā valstī jau pietiek ekspertu, jo eksperti tiek uzskatīti par eliti, un cilvēkiem viņi jau ir apnikuši, jo viņi nepārstāv to, ko vēlas cilvēki. Un tas ir tāds klasisks populisms, tautas griba tā nav. Un šeit varētu teikt, ka ir tāds kā apkopojums par to, kas notiek. Ja mēs jautājam politiķiem, kas notiek, ja jautājam cilvēkiem uz ielas, kas notiek, tad viņi varētu teikt, ka galvenais iemesls motivācija Brexitam bija imigrācija. Šeit jūs redzat vārdu mākoni, balstoties uz to, ko ir teikuši 101 parlamenta deputāts par Brexitu un Brexita iemesliem. Un mēs esam atklājuši, ka ir tāds pārāvums vai nesasaiste starp to, ko cilvēki uztver, un to, kas viņiem ir konkrētā vietā, kur viņi dzīvo. Tieši šajās zonās, kur ir daudz imigrācijas, mēs redzam, ka tur ir diezgan mazs atbalsts Eiropas pamešanai, bet tajās zonās, kur gandrīz vispār nav imigrācijas, tad tur ir vislielākais atbalsts, lai pamestu Eiropas Savienību. Un šajā ziņā ir tāda apgriezta attiecība. Un paradoks ir tāds, ka ir liela atšķirība starp reālo un uztverto imigrāciju. Un šeit ir runa par to, ko cilvēki uzskata par savu cilti. Jo laukos, kur ir maz imigrācijas, viņi netik daudz domā par savu ciemu. Viņiem liekas, ka valstī ir pārāk daudz imigrācijas, nevis tur, kur viņi konkrēti dzīvo. Un tas rada šīs sajūtas, ka viņi ir pret imigrāciju. Arī citi globalizācijas aspekti, tātad tirzniecība un citi, tie principā tiek uztverti pozitīvi.
Tieši tāpēc diskusijas galvenokārt pievērš tikai imigrācijas jautājumiem. Bet kas ir vēl svarīgāk, ja mēs runājam par Eiropas Savienību un globalizāciju, tad ir tādi varbūt fundamentālāki aspekti. Šeit būtu jāņem vērā vecuma struktūra, izglītība, jo vairāk izglītot cilvēku kādā noteiktā zonā, jo vairāk šī zona, šis reģions atbalsta palikšanu Eiropas Savienībā. Ir jāskatās arī uz konkrētām nozarēm. Ja mēs paskatāmies uz ražošanu, tad tas ļoti labi parāda, vai tā ļoti labi parāda, kā tad cilvēki ir balsojuši. Šeit uz horizontālās ases mēs redzam dažādus faktorus un uz vertikālās procentus. Ja mēs izmantojam dažādu veidu mainīgos, tad mēs diezgan precīzi varam paredzēt. Ja mēs paskatāmies uz atsevišķiem mainīgo grupām, piemēram, imigrācija no Eiropas Savienības Lielbritānijā, tālāk ir tātad šeit ir jāņem vērā arī tirdzniecības, struktūrālie fondi un tā tālāk, viss, kas ir saistīts ar Eiropu. Un ja mēs paskatāmies tikai uz šiem mainīgajiem, tad tas neļauj tikpat labi paredzēt iznākumu. Jā, paskatāmies uz demogrāfiju un izglītību, šeit ir runa par vecumu struktūru, tad šie faktori daudz ļauj daudz labāk paredzēt Eiropas atbalsta līmeni, globalizācijas atbalsta līmeni. Šeit jūs redzat, kā Lielbritānija balsoja 382 iecirkņos, jo tumšāka ir sarkanā krāsa, jo lielāks atbalsts pamešanai, Eiropas pamešanai. Tieši šeit ir ļoti liels atbalsts tieši austrumos Eiropas pamešanai savukārt, jo pelēkāka krāsa, jo lielāks atbalsts palikšanai Eiropas Savienībā. Skotijā šis atbalsts procents bija vairāk kā 60% un arī Londonā bija liels atbalsts. Un nākošais slaids ir veltīts pilsētām un konkrēti arī Londonai, jo daudziem cilvēkiem ir nepareizs viedoklis par to, kā tad pilsētās atbalsta palikšanu vai izstāšanos no Eiropas Savienības. Un paskatīsimies uz Londonu, vienu Londonas rajonu, Greenwichu. Iespējams, ka jūs tur esat bijuši, apmeklējuši rajonu, piemēram, tur ir jūras muzejs un tā tālāk. Šis ir diezgan bagāts rajons. Un jūs redzat, ka šī daļā ir liels atbalsts palikšanai Eiropā. Bet paejot uz leju, paskatoties uz leju, savukārt tur ir vairāk kā 60%, kas ir balsojuši par izstāšanos. Paskatāmies uz Birmingham, otro lielāko pilsētu Lielbritānijā. Vairums kā pilsēta atbalsta izstāšanos, bet arī tur ir savādāks vai atšķirīgs sadalījums. Tātad pelēkā daļa tur ir, kur ir izglītotie cilvēki, kur ir universitāte, bet paejot tikai 20-25 minūtes ar kājām, mēs nonākam vietās, kur atbalsts izstāšanās ir vairāk kā 70%. Un ar to es gribu parādīt, ka tiek uzskatīts, ka Londonā, piemēram, visi atbalsta Eiropas Savienību. Tā nav vidēji jā, bet atsevišķos rajonos situācija atšķirās, jo dažās vietās ir ļoti liels atbalsts izstāšanās no Eiropas Savienības. Un es domāju, ka, ja mēs organizētu referendumu citās vietās, tur arī būtu līdzīga aina. Šeit jūs redzat, kā Lielbritānija balsoja atbilstoši partejiskai piedarībai. Kā jūs redzat, 58% konservatīvās partijas atbalstītāju balsoja par izstāšanos. Un UKIP, jeb neatkarības partija, partijas atbalstītāji 96% balsoja par izstāšanos. Savukārt vairums citu balsoja par palikšanu. Piemēram, demokrāti, zaļā partija, kas ir diezgan nenozīmīga, arī Skotijas nacionālistu partija, kas tagad ir vadošā partija Skotijā, principā vairums balsoja par palikšanu. Ja mēs paskatāmies uz kampaņas plakātiem,
Tad šeit ir daži piemēri, piemēram, no UKIP, Eiropas politika darbā. Britu strādnieku smagi skar neierobežots lēta darba spēka pieplūdums. 26 miljoni cilvēku Eiropā meklē darbu, un kuru darbus viņi grib. Tātad ir pilnīgi skaidrs, ka šeit ir vēršanās pret imigrāciju no Eiropas, konkrēti arī no tādām valstīm kā no Latvijas. Tātad ir šis vēstījums jauniešiem no citām valstīm. Ja jūs brauksiet pie mums, mēs jūs nemaz tā vairs negaidām. Nu, vismaz UKIP partija negaida. Vēl viens, var, manuprāt, visbēdīgi slavenākais plakāts. Manuprāt, šeit ir bēgļu plūsma pie Austrijas robežas. Un ir rakstīts lūzuma punkts. Un šis plakāts nāca klajā dienā, kad tika nogalināta viena no leiboristu deputātēm. Imigrācijas jautājums nav kaut kas jauns. Tur jau ir zināms pamats, jo imigrācija vienmēr ir bijusi darba kārtībā. It īpaši, ja mēs runājam par imigrāciju no Eiropas Savienības pēc 2004. Gada paplašināšanās, un daži politiķi pat līdz šodienai nav pilnīgi godīgi attiecībā ar šo jautājumu, jo šeit mēs redzam, piemēram, rakstu par Blēru, kurš teica, ka mums nebija nekādas nojausmas, cik daudz migrantu ieradīsies. Jā, sākotnēji jau tā bija, ka nebija šīs te prognozes, ka būtu tik daudz, ka būs tik daudz cilvēku, bija runa par 20-30 tūkstošiem, bet šeit ir ieradušies simtiem tūkstošu. Bet jāsaka, ka viņa atmiņa nebūtu nav tik laba, jo šeit es esmu arī norādījis to blurred memory, jo viņš teica, ka tikai pēc finanšu krīzes pieauga migrācija, tā nav. Arī pirms krīzes, jau 2005. 6. Gadā, bija daudz migrantu, kas ieradās no Eiropas. Un ir jādomā, vai politiķi ņem vērā cilvēku bažas, jo šajā laikā UKIP jau guva plašus panākumus. Ir viens plakāts, šis cipars, kas uz autobusu ir 350 miljoni, kas katru nedēļu tiek sūtīti uz Eiropu, ir nepareizs. Te ir runa par, piemēram, Nacionālo veselības servisu, jeb dienestu, kas ir par brīvu. Tā kā to Lielbritānijā par valsts līdzekļiem var atļauties, tā kā, protams, ka ir jautājumi un visādas problēmas ar Nacionālo veselības sistēmu, bet, protams, ka to politiķi izmantoja eiroskeptiķi par labu sev. Es tagad runāšu par neekonomiskajiem faktoriem, kas arī ir ļoti svarīgi. Bet tos ļoti grūti ir izmērīt, jo nav labu datu, ir tīpaši klašu un nacionālās piederības un rases, jeb etniskuma piederība. Tātad pret, jeb par aiziešanu no Eiropas Savienības, tas ir tā kā baltais balsojums, savukārt melnais balsojums, ir par palikšanu. Savukārt, sociālā attieksme te ir redzams ne tikai tāda ekonomiskā, bet arī kulturālā sašķeltība, un daži jau par to runāja. Un šie dati, kas nāk no piemēram, multikulturālismu. 80% no šiem cilvēkiem, kas ir par multikulturālismu, 80% balsoja par aiziešanu no Eiropas Savienības. Savukārt, feministes arī tās lielākā daļa balsoja par Eiropas Savienības atstāšanu. Tāpat zaļie, tāpat arī imigrācijas dažādu grupu piederīgie. Tā kā mēs te varam runāt par arī sociālo vai identitātes vērtību skalu. Šeit
ja mēs runājam par nāves sodu, ja atkal varam redzēt, ka tie, kas ir par nāves sodu vai pret nāves sodu, ka tie ļoti tendenciozi ir balsojuši. Un arī varam novērot, ka tie, kas ir kam ir liels ienākums, tie ir īstenībā par nāves sodu un otrādāk. Ja skatāmies par Brexit, ko ir teikuši francūži, mēs paskatījāmies uz franču prezidenta vēlēšanām šī gada sākumā un skatījāmies, kāds bija balsu īpatsvars Marijai Le Penai. Varat redzēt te ziemeļos un ap vidusjūru, tur ir liels atbalsts viņai. Ja skatāmies Brexit modelu un piemērojam tos faktorus, mēram pret tiem pašiem faktoriem, ņemam šo modeli un piemērojam Francijai, tas arī ļoti labi darbojās. Varam redzēt tādas pašas tendences. Mēs apskatījām to un izdarījām to ar Franciju, jo tur mums ir dati. Es domāju, ka ja jūs tieši to pašu darītu Austrijai vai Vācijai, jeb kādām citām valstīm, mans minējums ir, ka ļoti līdzīgas šīs te tendences būtu. Tā kā tas izaicinājums, kas mums te ir, nav tikai pat Eiropas Savienībai un Eiropai kā tādai un nav mazām un vai lielām pilsētām, ka tas ir pilnīgi visur, visā Eiropā. Un tagad jārunā par dažiem izaicinājumiem nākotnē Eiropas Savienībā. Pirmais, ko gribēju teikt, lielākā daļa cilvēku īstenībā nezin, ko Eiropas Savienības dara. Varbūt dažās valstīs labāk zina, dažās netik ļoti, bet nu Lielbritānijā ļoti maz, ko cilvēki zina par to, ko Eiropas Savienība dara, ir tīpaši par starptautiskajām tirdzniecības politikām. Mēs jau pieminējām TTIP nolīgumus, kad Lielbritānija izstājās no Eiropas Savienības, jūs varat nevarat iedomāties, cik slikti politiķi skaidro iedzīvotājiem par to, ko Eiropa dara priekš saviem iedzīvotājiem. Pat tie, to partiju vadītāji, kas bija pār palikšana Eiropas Savienībā, pat tie nespēja izskaidrot. Jūs varbūt, ka esat dzirdējuši par bombardieri. Bombardieri, kas ir Kanādas lidaparātu konstrukcijas kompānija, un Belfastā tiek ražoti spārni šiem lidaparātiem. Nu, piemēram, ļoti daudz par to runāja, un tas bija viens no gadījumiem, ka tiešām tika skaidrots, ka tas kāds labums Lielbritānijai ir no Eiropas Savienības, jo tad, kad Lielbritānija izstāsies no Eiropas Savienības, tad tas tā nenotiks vairāk. Tad šī rūpnīca tiks pārcelt uz citurieni. Dažas lietas jau Pēters minēja, proti arī vienotais tirgus. Vienotais tirgus nav tikai tāds abstrakts koncepts. Tas nozīmē arī patērētājiem dažādas zemākas cenas, dažādas iespējas, cilvēku tiesības, milzumu daudz lietu, pozitīvu lietu. Es nesaku, ka te var darīt Eiropā, ko vien cilvēks vēlas. Mēs te tikai nerunājam par migrantiem, kas pārpludina jūsu valsti. Savukārt UKIPs ļoti veiksmīgi ir izmantojuši un izrāvuši no konteksta šo te vienu lietu imigrāciju, sakot, ka tā ir vienīgais, un tas ir vienīgais, ar ko Eiropas Savienība nodarbojās. Proti, pārpludina jūs ar imigrantiem. Savukārt izglītības. Atceros, strādāju komisijā un teicu, ka es varu braukt uz Franciju vai Vāciju un runāt tur, piemēram, izglītības iestādē, bet neviens man tur nezin. Vietējiem tas būtu jādara un šie skaidrošanas darbi jādara. Un Eiropas Savienībai ir vairāk jāuzsver tas, ko viņi dara parastajiem, vienkāršajiem cilvēkiem. Parasti Eiropas Savienība uztver kā kaut ko elitei domātu
Un līdz ar to no parastās tautas ir tāda liela pretestība, ir jārunā, daudz jārunā par to sociālo iekļaušanu, sociālo mobilitāti, izglītību. Es, piemēram, strādāju universitātē un vajag uzsvērt to Erasmus, piemēram, programmu. Tā ir ļoti populāra programma un ļoti daudz cilvēku, kas no saskaresmē ar studentiem, nemaz nezin par šo programmu un cik daudz cilvēku no tās gūst labumu. Un kā jau arī Pīters minēja, Ryanairs, ko tik ļoti mīl jaunie cilvēki, jo viņi var lidot par ļoti lētu naudu visur, kur tāpat arī šo viesabonēšanas maksu atcelšana. Tas nekad nebūtu noticis bez Eiropas Savienības klātbūtnes. Un par to jārunā vairāk. Paldies, Denis.